Mums ir nākamā intervija, kuru vadīs mans kolēģis Juris. Un intervējamais būs Kārlis Vidos. Sveiks, Kārli, vēlreiz prieks redzēt tev uz skatuves. Tu esi SAP pārstāvis. SAP ir kaut kas wow, ļoti liels. SAP ir mūsu galvenais sadarbības partners tehnoloģijās. Mēs esam Scandic Fusion uzņēmums, kas vieš biznesa inteliģents, un SAP ir tā tehnoloģija, tas darbrīgs, kas faktiski ir mūsu viens no pamata instrumentiem, ko mēs dodam grāmatvežiem, finanšu direktoriem, biznesa vadītājiem savās rokās. Nu, labi. Juris jau tuvojas, Jurim ir sagatavot jautājumi. Šis skatās ļoti, ļoti nopietni šobrīd. Es nododu Kārli tavās rokās. Čau, kā man prieks tevi iepazīties, jo es zinu, kā ir no auditorijas. Kas tu man izkārtībā? Tā. No auditorijas bija tā, skatās uz tevi, tu runā to prezentāciju un saka, šitais Džeks, jā, šitais ir spicais savā nozarē. Šitais saprot. Paldies, paldies. Attiecīgi tas bija tā, kad skaidrs. Es domāju, ka man ir jāatrod kaut kādi, varbūt, jautājumi, kurus... Tātad saps. Saps ir ļoti liels. Kūģi, ostas, es redzēju jauno promo video. Wow. Oh, jā. Mums nemaz nav tādu uzņēmumu, tādu lielumu Latvijā. Bet jebkurā gadījumā priekš Latvijas tirgus saps un finanšu nozars. Jā. Saps piedāvā ko? SAP-am ir ļoti plašs IT risinājumu klāsts, un lai nedaudz kliedētu to lielumu un piezīmētos apakaļ Latvijās zemes, mēs strādājam konkrētā nišā, kas ir tikai par un ap datu analītiku. Un tur SAP-am ir īstenībā konkrēti tehnoloģiskie instrumenti priekš datu analīzes vaidzībām. Un te jau varētu teikt, ka šis, paņemot šo konkrēto nišu, tas vairs nav kaut kas milzīgs, kaut kas liels, jo to var atļauties vidēji lieli un pat mazi uzņēmumi. Ja var nodefinēt konkrētu mērķi, kā es gribu šo tehnoloģiju pielietot, tas nav kosmos. Šī finansu analītika, tas ir sens produkts jau? Nu, tas ir tehnoloģija plus ieviešana. Tātad, kā tehnoloģija, viņi ir pastāvējusi, kas ir sens mūsdienās, 10 gadus, 15 gadus, 20 gadus. Jo es biju vienkārši SAP fórumu, un tur tas tika prezentēts kā kaut kas tāds novitāte. Un... Lūk, runājot par sens, tātad šī tehnoloģija visu laiku iet līdz laikam. Tad, ja kādreiz šī tehnoloģija fokusējās, mēs jau pieminējām Excel, vai ne, datus dabūt uz Excel un strādāt tālāk, tad šobrīd šī tehnoloģija fokusējās, kā to milzīgo informācijas, varētu teikt, ezaru ar informāciju pasniegt elementārai lēmumu pieņemšanai. Un tur ļoti liela inovācija notiek šī virzienā. Tas ir gan vadītājiem, kā piekļūt informācijai caur interaktīviem portāliem, kā darbināt piesauktos terminatorus vai mākslīgos intelektus, kas pragmatiskāk saucās data mining, machine learning. Tev patīk terminatorus labai. No bērnības, jā, tad bija tāds hypes. Tu visas daļas nosties, jā? Es neesmu pārliecināts par pēdējo, ar tiem sīkvaliem Hollywoodā tagad ir tā, ka klasika ir klasika. Galvenais, ir jābūt trilodžija, bet jūsu klienti no finanšu nozares ir, kāds, ar ko tu tā kā teiktu? Ja mēs tiešām sašorinām tikai finanšu nozari, tad tās ir bankas apdrošināšanas un šīnī sektorā līdzdarbotāji, tiksim, procesing centri un finansēšanas uzņēmumu un tam līdzīgi, bet šī tehnoloģija nav tikai finanšu nozarē, viņa var būt tikpat labi finanšu direktoram noderīga ražošanas uzņēmumā, telekomunikācijas uzņēmumā, retailā, wholesalā, tas ir tehnoloģisks risinājums, tikai jāpielieto pareizi. Mm-hmm. Kādas būtu barjeras, tā kā barjeras to entry, lai izmantotu jūsu produktu attiecīgi? Es teiktu, ka kādreiz tā bija cena, jo šie risinājumi bija dārgi, un teiksim, līdz ar to uzņēmumi bija spiest meklēt alternatīvas vai pieturēties pie Exceļiem. Šobrīd šī barjera, es teiktu, diezgan lielā mērā ir sabrukusi, īpaši, ja mēs runājam par uzņēmumu, kurš ir nav gatavs investēt datu centros, viņš grib vienkārši nopirkt licences nomu un lietot biznesa inteliģenci mākonī. Tas maksā 20 eiro mēnesī par lietotāju. Bet kas ir ar tiem mākoņiem? Mēs vēl jūtam tādu pretestību. Kā tev ir? Tu... Jā, jūtam lielāku pretestību Latvijā nekā ārpus Latvijas. Man nākās arī diezgan bieži paceļot par un ap šo mūsu pakalpojumu jomu.
es teiktu tā, katrs jau pats pie sevi zina to, kur, ko tu vēlies sasniegt proti. Ja tu esi liels uzņēmums, kurā tev viss šobrīd ir nu, tā kā kontrols savās rokās, tu nebūsi tipiskais, kurš tieši datu analīzi iecels mākonī, lai gan tam nav nekāds šēšu, bet tas ir tipisks, ko es redzu šeit Latvijā. No otras puses mazi uzņēmumi, man pēdējā mēnesī es saticu, man liekas, 3-4 uzņēmumus, kur saka, mums nav savu datu centru, mums visas sistēmas jau ir ārpakalpojumā, un mēs gribam savu datu analīzi, mākoni, un mēs gribam ķerties klāt tikai pie tā satura. Mums nebūs administrators, mums nebūs dzelzis, kas stāvās kaut kur stūrītī un darbināšot risinājumu. Un tā ir tendence, kas šobrīd notiek aizvien vairāk un vairāk. Protams, visam priekšā, es teiktu, tā ir samērīgais ar saprātīgo, tad tur vajag nu, izsvērt par un pret. Bet vienu gan es gribu kliedēt, ja cilvēkiem bieži vien pasaka klauds mākonis, un tas uzreiz asociējās mani dati pieejami publiski, es teiktu tā, bieži vien mūsu iekšējās sistēmas ir mazāk pasargātas pret šiem riskiem nekā mākonī esošās. Ja? Kādā veidā varbūt var minēt pāris piemērus? Tieši, kā mākonis ir vairāk pasargāts kā mūsu iekšējā nu, sistēma? Teiksim, mākoņu teiksim, politika ir būt visu laiku jaunāko versiju, kur tiklīdz ir identificēta kaut kāda drošības nepilnība vai lieta, ko uzlabota. Tas notiek automātiski, kur bieži vien mēs uzinstalējam mūsu veco labo Microsoft Office vai mūsu veco labo tur grāmatvedības sistēmu, pielāgojām sev, tagad nāk aizvien jaunas versijas, bet mums tas ir dārgi iet uz jaunām versijām, mēs paliekam pa tām pašām vecām, bet jau pustirgu zin, kā šīs sistēmas eksploatēt un kā iespējams var, teiksim, nopludināt datus. Tas būtu tāds ļaunprātīgā ielaušanās. Nu, vēl jau, protams, vienmēr jautājums par tēmu, cik labi, ja tev mehānismas, kas tev ir jādarbina, ir sarežģīts, cik ļoti tu padomās par drošību no loģiskā viedokļa. Tad vai tu iedod cilvēkam tiešām tikai to, kas viņam jāredz, vai paviršības dēļ tu iedod viņam vairāk. Un tas ir otrs aspekts. Un mākonī visi tehnoloģiskie ražotāji SAP, tai skaitā tiecās padarīt to pakalpojumu tik vienkārši, ka tas vairs nekļūst par barjeru izdarīt lietas pareizi. Atgriežoties pie finanšu nozares. Jā. Kādi ir tie produkti, varbūt var pateikt, nu kādu vienu, divus, trīs Jā. Konkrēti, un kam viņus izmanto? Tātad pirmais līmenis, kas nosaka lielāko daļu ar vajadzībām, ir sniegt tipiskās atbildes tipiskiem jautājumiem. Tas saucās Guided Analytics, un tas ir tas, kur SAP Business Intelligence ir platforma Business Objects ar Web Intelligence analītiskajiem pārskatiem. Šobrīd es kļuvu ļoti tehnisks. Ja? Tas ir no instrumenta viedokļa. Ja mēs runājam par industrijām, katrai industrijai ir cits akcents. Ja? Kā jau es rādīju, teiksim, ja mēs ejam apdrošināšanas jomā, ļoti interesē operatīvi izmērīt teiksim, pārdošanu, tiešās izmaksas un rentabilitāti pa produktiem, pa pārdevējiem, pa klientiem. Ja mēs ejam bankās, banka grib redzēt visu par un ap klienta nu, no tāda portfeļa laikā, cik viņam ir atlikumi aktīvos, pasīvos, cik viņš mums ir ieņēmumos, izdevumos, cik rezultātā ir rentabls, tā ka visas izmaksas attiecinām uz šo konkrēto klientu. Un tur, protams, datu struktūras un tas, ko katrs uzņēmums katrā industrijā skatās, atšķirās. Bet katrai industrijai ir ļoti tipiskas kopīgās iezīmes, kur mēs varam atnākt iedot tipisko standartu un tad pielikt klāt to, kas ir uzņēmums specifisks. Jo neviens uzņēmums nav vienāds. Katrām ir kaut kāda rozīmība. Baigi instants, ap citu, jā, uzņēmumi, kas fokusējās uz, teiksim, lojalitāti, attiecību turpināšanu ar klientiem, ir izmantojot viens un tos pašus datus, ir pavisam cits interaktīvais veids, kā viņi skatās uz datu, nu tā kā atspoguļojumu, ja, finanšu pārskatu, pārdošanas rādītāju un tā tā, salīdzinot ar tiem, kas, piemēram, cenšas iekrot tirgu, pārdot pēc iespējas vairāk, atrast katru jauno cilvēku, kuru mēs varam ievilkt savā tīklā iekšā. Tā kā vienā un tai pašā sfērā divi dažādi nostādīti jautājumi var novest pie dažāda satura, izmantojot SAP Business Objects, Business Intelligence rīks. Cik tas maksā? Kā jau es minēju, mākonī 20 eiro par lietotāju, tas ir tāds, cenu listas ir daudz un dažādas mašīna arī maksā lēti, dārgi un tā tālāk, atkarībā no komplektācijas, bet es tā nosaucu tādu tipveida cenu par tipveidu lietojumu. Otrs ir, ja mēs to liekam pie sevis, ko, kā jau mēs runājam bišķiņ iepriekš, Latvijā ir vēl princips turēt sistēmas pie sevis, servers pie sevis, to darīt, kā saka, in-house-ā mājā, tad tas ir tā
vispārēji ņemot orientējuši 1000 eiro par vienu lietotāju, kas var izdarīt principā pilnīgi visu. Tas ir tīri no licencēšanas viedokļa. No darba viedokļa ir jāskatās, kā jau saku, mums tas, kādi mēs bijām 10 gadus apkaļ, mēs vairs nevaram būt šodien. Mm-hmm. Tas nozīmē, tad, kad klients mums pazvana šobrīd un prasa atnāc un iedod mums pilnu finanšu analīzes risinājumu, mēs ieskrienam iekšā tā kā speciālā taktiskā komanda, kas izdara lietas pareizi un tad vēl paķer klāt to klienta specifiku un pieliek to modifikāciju klāt, bet nu, tas jau vairāk ir jāskatās no klienta, jo bieži vien ir tā, ka pat mazam uzņēmumam vajag tipiski to, kas ir vajadzīgs arī lielam, bet lieliem uzņēmumiem ir tā specifika, ka teiksim, pārdošanas analīze lielam sadalīsies vēl entos apakšas zaros, kā viņu procesi sīkāk dalās, kur mazie uzņēmumi ļoti iespējams uztvers to kā vienkāršāk, kā tādu tipiskāku apgabalu. Un tāpēc nu, tur arī atbildi ir uz ātrumu un cik tas izmaksā konsultācijas stundās to dabūt sev. Ok, skaidrs, labi. Kārli, paldies tev liels. Paldies.